Pirmās attiecības cilvēka dzīvē nesāks ar piedzimšanas brīdi, bet vēl agrāk. Tās veido pamatu visām dzīves pārējām attiecībām, tā skaitā attiecībām pašiem ar sevi. Raidieraksts Pirmās attiecības ir manas, Vitas Kalniņas sarunas ar dažādiem speciālistiem, arī maniem kolēģiem un dažādām reālām mammām par pirmo attiecību veidošanu ar mazu bērnu. Sveiks, brīnišķīgais klausītāji! Šodien tevi sagaida mūsu 100. svētku epizode, bet ir tā kā ir dzīvē, nevienmēr viss izdodas kā plānots un kā gribēts, un šī bija ārkārtīgi īpaša saruna, un es ceru, ka tu viņu arī noklausīsies. Un tad, kad mēs šo sarunu noslēdzām, tad izrādījās, ka mūsu kvalitatīvais audio nav saglabājies. Un līdz ar to mums bija tikai ieraksts, kas tika iegūts uzņemot video telefonā. Tāpēc arī šī 100. svētku epizode pirmā nebūs tik kvalitatīva kā visas iepriekšējās. Lūdzu, mums par to atvaino, bet mēs sapratām, ka otrais atkārtot tik patiesu un arī tuvu sarunu mums nebūs iespējams. Tāpēc lūdzu ņem par labu, kā ir, un svinam mūsu 100. epizodi. Sveiks, brīnišķīgais klausītāji! Es esmu Vita Kalniņa, un šis ir raidieraksts Pirmās attiecības. Un šodien ir mūsu svētku 100. epizode. Hip hurā, šim raidierakstam ir 100. epizode. Un tas, man liekas, rīktīgi daudz, un par šo laiku mēs esam klausījušies, jūs esat klausījušies, es esmu tikusies ar daudziem cilvēkiem, ar mamām, tētiem un visdažādākajiem speciālistiem, runājuši par to, kas notiek par un ap bērniņa ienākšanu ģimenē. Paldies, ka esi mūsu klausītājs, un es domāju, pašā sākumā es arī noteikti gribu tad jau aicināt jūs sveikt mūsu jubilejas epizodē, uzsaucot mums kafiju, un noteikti raidierakstā piezīmēs atradīsiet saiti, kā to izdarīt, un šis būs tāds rītīgi foršs apliecinājums tam, ka jūs tiešām klausaties, jums tas nodara, jums tas patīk, lai gan es pieņemu, ka nevienmēr tur ir arī tēmas, kas visur patīk, bet tomēr viņas jums ir gan svarīgas, lai jūs arī turpinātu klausīties. Šodien pie manis ir pavisam tāds īpašs ciemiņš, kas īstenībā gandrīz vai nav ciemiņš. Varētu teikt, ka tu esi gandrīz mājās, ne? Jā, noteikti. Tā ir man meitiņa Adelīna. Čau, Adelīna. Čau. Un Adelīna arī ir mamma Orestam, un Orestam ir gads un 4. Jā. Gads un 4 mēneši, viņš jau ir tik liels, mazais bumbulīts. Un jūs jau nojaušat, vai ne, ka es esmu arī tam Orestam brīnišķīgajam vecmāmiņa. un Aducī, tu esi, manuprāt, Līnā gandrīz uzaugusi, jo tev bija 5 gadi, tad, kad es atvēru Līnu. Un tu esi daudz sava laika pavadījusi, tīpaši bērnībā, tā ir? Jā, es atceros, tad, kad tu gatavojos atvērt Līnu, tu man teici, ka tad vairs nebūs tik agri jāceļas no rītiem. Un tāpat bija jāsāk agri celties, jo bija jāsāk iet skolā. Nebūs agri jāceļas, jo? Es nezinu, laikam, tad būtu citādāks darba grafiks. Es tā biju iedomājusies, ka varbūt tad, kad ir savs uzņēmums, ir mazāk jāstrādā. Jā, ļoti spilgti atceros, ka teica, tad vairs nebūs tik agri jāceļas, un tad sākās skola. Tas nerealizējās. Jā, bet tā kā tā skola bija 5 minūšu attālumā no Līnas, tad es, manuprāt, pat atceros to bēbīšu grupiņu, kurā tu pavadīji savus pēcpusdienas, jo katru reizi pēc skolas tu nāci uz Līnu un tad tu sēji kopā ar bēbīšiem un mamām. Jā, es pat piedalījos, ka vienā Laimas sākās Ziemassvētkos vienreiz ar bēbīšiem. Jā, tad tu biji 1. klasē, man liekas. Jā, un es atceros, ka uz izlaidumu arī tev bija dāvaniņas. Jā. Tādi tad bija tie laiki, tad, kad Līnas pirmsākumi bija. Lūk, bet varbūt tomēr mēģināsim pieturēties pie kaut kāda formāta. Okay. Nezinu, cik mums tas sanāks, droši vien, ka šī saruna tiešām kā jubilejas epizode varētu būt ļoti atšķirīga. Bet es jau tomēr prasīšu, tu man teici, lai es tev neprasu, bet es tev tomēr prasīšu, par ko tu gribēji kļūt tad, kad tu biji maza meitene?
Nu, es tev jau teicu, ka es īsti neatceros. Mēs ar māsu daudz spēlējāmies. Es zinu, ka vienā brīdī man likās, ka es noteikti gribēju būt skolotāju. Tad man likās, ka es gribu darīt to, ko mamma, kas manā izpratnē bija rakstīt kladītē kaut ko. Un tad, kad man pirmajā klasē jautāja, lai es uzzīmēju, kas es gribu būt, es biju tieši bijusi iepriekšējā dienā pie friziera, un vienīgais, ko es spēju iztēlot, tas bija frizieris. Tad es izzīmēju sevi kā frizieri. Tieši par Sigi domājot, kā viņa griež matus. Ok. Tur ir viss kaut kas. Bet, nu labi, nu tad pastāsti, kāds tad bija tavs ceļš tur, kur tu esi tagad. Viņš bija visāds un interesants un īstenībā, man liekas, tu esi tādā foršā vietā šobrīd, bet nu izstāst arī citiem. Jā, nu es pabeidzu vidusskolu un tad es iestājos divās vietās. Es iestājos gan psiholoģijā, gan jauno mediju mākslā. Bet tā kā es tajā gadā jau... Un tas bija Liepājā? Tas bija Liepājā, jā. Tā kā toreiz es jauno mediju mākslā netiku budžetā, es paliku vienais strīpes, tad es nolēmu, nē, par mākslas izglītību es maksāt. Nu, nē, vecāki nevisēs. Maksāt nevēlos, un tad es aizgāju psiholoģiju stradiņos. Un tad es pabeidzu pirmo kursu, kura laikā es biju satikusi Tomu toreiz, un iepazinusies, un viņš stāstīja par brīnišķīgo LU pieredzi, kā viņš mācās filozofiju un cik forši ir pasniedzēja, ka es nolēmu, jā, es arī gribu nomainīt universitātes, varbūt tur būs vēl foršāk. Un tad es aizgāju uz LU, un es nomācījos 2. kursā 1. semestri, es pabeidzu sesiju, un tad es nolēmu, ka es nevēlos mācīties ar psiholoģiju. Un tad es raudāju un zvanīju mammai. Es atceros to reizi, ka man zvana bērns un nevar parunāt un vienkārši raud klausulē. Un es domāju, ak, Dievs, kas tik šausmīgs ir noticis? Un es vienkārši gribēju nemācīties ar psiholoģiju tajā brīdī. Paralēli tam es jau mācījos arī toreiz ISSP fotografiju, un tieši tajā gadā bija arī jānoslēdz tās mācības un jāizstrādā savus diplomdarbus. Tā kā man bija ko darīt, nebija tā, ka es neko nedarīju tajā vienā semestrī, kurā es nemācījos universitātē. Plus es biju izvākusies no vecākiem tieši. Es biju pilnībā izmainījusi savu dzīvi. Un tad es vasarā iestājos jauno mediju mākslā atkal, un es tiku šoreiz kā otrā no augšas, un es dabūju arī stipendiju. Un tad es nomācījos jauno mediju mākslu, izmācījos visus 3 gadus, bet paralēli 3. gadam es iestājos atpakaļ Latvijas universitātē psiholoģijā. Tad sanāk, es studēju vienu brīdi 2 universitātēs paralēli. Nezinu, kā es to izdarīju, bet es to izdarīju. Uzrakstīju vienā gadā gan bakalaura darbu, gan kursu darbu. Un tad es arī pabeidzu LU pēc tam. Un tagad es esmu iestājusies LU maģistrantūrā psiholoģijā. Nu jā, pabeidzu vēl kaut ko esmu pamācījusies, man liekas, kaut kādus kursiņus un tā. Skaldēs, es gāju krīzes intervences. Tad arī, kad es stradiņos gribēju uz mākslas terapiju, tad es gāju arī to medicīnas daļu. Nu jā, tas kaut kas ir bijis. Un kur tad tu šobrīd sevi redz, uz kurien tas viss virzās? Nē, man liekas, tas viss virzās uz to, ka es pabeigšu maģistru psiholoģijā, un tad es gribēšu sākt kaut kā to pielietot. Vai atkal beidzot atgriezīsies mākslā? Nē, to es varu darīt paralēli. Tur nevajag tik, man liekas, man gribas tādu stabilitāti, un man liekas, to varēs realizēt psiholoģijas uzrē. No kurienes tev tāda ideja, ka tur varētu būt stabilitāte? Kur gan es esmu redzējusi šo? Tu izties diezgan stabila. Nē, neskait. Varbūt izskatās, es ir nokurusi. Dažreiz. Jā, dažreiz. Jā, kaut kā tā. Bet, jā, atgriezīšos mājās. Cerams, ja tu man ņems Līnā. Mājās Līnā atgriezīsies. Ja tu man ņems. Nezinu. Jā, ok. Un tā māksla nekur nepazudīs? Nepazudīs. Tad cik tev ir tā mākslinieces daļa un cik tev ir tā psihologa daļa? Jo man liekas, ka tur viņas abas divas ir un kaut kā viņas tur cīnāsies. Vai varbūt sadarbojas, es nezinu. Man jau liekas, ka to var apvienot. Man, pieņemsim, ļoti interesē tagad maģistra
darbā izpētīt fototerapiju un tās tehnikas, un vai tās darbojas, un kas tur notiek. Un tāpēc es arī gribēju mākslas terapiju kādu laiku studēt. Tā tad var jau apvienot tās divas lietas, viena psiholoģija un mākslas. Ok, un to jau tu arī tagad dari joprojām arī tvērumā. Jā, tieši šodien. Tas ir žurnāls tvērums, kas ir Adelīnas īstenībā ideja un kopā ar Tomu pirmais bērns, tā var teikt. Jā, tas ir mūsu pirmais bērns. Un tas, pieņemsim, šodien, mēs maketēju šodien, jo viņš šodien rīt jāsūt uz druku. Tā kā, tur arī tiek pielietotas mākslas zināšanas. Nē, es arī filmēju, pieņemsim, video līnā. Tur jau arī visu, ko es iemācījos mākslas studijās, kā pieties ar kameru un programmām. Ok. Nu labi, tad ejam pie tās bērnu tēmas. Kad tu domāji, ka tu varētu būt arī pati mamma, vai tu jau, tad, kad biji, maza domāji, ka tev varētu būt bērni vai nē, vai kā šis tur bija? Man liekas, ka es jau domāju, tad, kad es biju maza, jo mēs spēlējām mājas. Mums bija babyboards, kurš varēja pačurāt. Jā, tā bija Ziemassvētkos. Man liekas, jau sen. Man liekas, man nemaz nebija tāda fāze, kurš domāja, ka man nebūs bērni. Es vismaz neatceros, varbūt to atceries. Nē, man liekas, man vienmēr likās, ka man būs bērni. Arī tad, kad es satiku Tomu, tad man liekas, viņam diezgan skaidri nodefinēja to, ka es gribu precēties un es gribu bērnus. Tātad viņiem nācās šim pielāgoties. Varbūt, ka viņam vienkārši arī gribējās to pašu. Nevar zināt. Viņš tik skaidri man neteica šo tajā brīdī. Jā, man liekas vienmēr. Man ir piemērs, tev ir 4, un tu esi izdzīvojusi. Es saprotu, kā joprojām. Ok, labi. Un tad jūs izdomājāt, ka jums arī varētu būt bērniņš. Kā tu iztēlojies, kā tas būs? Jo tev, būsim godīgi, bija diezgan skaidrs priekšstats tomēr, ko nozīmē maz bērni, ņemot vērā to, ka Žaklīna ir par tevi 11 gadus jaunāka un Krišāns par tevi 14 gadus jaunāks. Tā kā diezgan reāls priekšstats tev par to visu bija. Jā, tāpēc man likās, ka tas būs riktīgi viegli, un tad es to man visu laiku reklamēju to, ka tas taču būs tik vienkārši. Kas tur? Es taču esmu visu jau darījusi. Tas būs easy. Viņš teica, nē, tas nebūs vienkārši. Viņš saklausījās visu šo podcastu, un viņš teica, nē, tas nebūs vienkārši, tas būs sarežģīti. Un es viņam visu laiku tikai, nē, būs vienkārši. Tu labi mācēji iemārketēt šo? Nē, tas man ir tāds talentiņš. Zinu, to es esmu piedzīvojis ar tevi arī kādu pats meiteni. Es māku iemārketēt lietas. Un man likās, ka būs riktīgi viegli. Ne jau riktīgi viegli. Zināju, ka būs kaut kādas grūtākas lietas. Bet es atceros, ka man bija drīzāk bažas no tā, ka būs jādzemdē, un tas sāpēs nekā par to posmu pēc tam. Man likās, tas taču zinu, kā nomainīt bērnu pamperu, kā viņu saģēra. Es zinu, ka viņi raud. Nebija tā, ka tas ir kaut kas jauns. Tā kā... Jā. Ok. Labi, bet kaut kam jau tu tāpatās gatavojies? Dzemdēšanai? Un tas, ko tu tur darīji, tas tev kaut kā palīdzēja? Dzemdēt? Es īsti nezinu. Man liekas, tajā brīdī es nespēju vairs par to vispār domāt. Man liekas, man dzemdēšanai palīdzēja apziņa, ka, ja es varēju uzrakstīt bakalaurus, nolikt tiesības, tad es varu arī šito izdarīt. Tā kā, es atceros, tur vajadzēja laikam, uzdevums bija apgādināt. Jā. Ka tu šito visu jau esi dzīvē paveikusi, ka tad tu arī izdarīsi to dzemdēšanu. Jā. Un tad jūs man palīdzējāt. Tagad klausītāji neko nesaprota. Man klāt dzemdējot bija mamma un Toms. Kā tad mēs tev palīdzējām? Es vairs atceros. Nē, idejiski. Idejiski. Jūs bijāt tur. Jūs sanāk tā, ka es nevienā brīdī nebiju viena. Un tas jau bija svarīgi. Jā, tā tomēr ir. Es neteiktu, ka jūs esat slimnīcu fans. Nekādā veidā. Un jūs laiku jūs kaut vai mainījāties. Tas bija ļoti vērtīgi.
Un tad jūs mēdzāt pajokoties ik pa laikam, un tad jūs ar mani elpojāt. Tas arī bija forši. Un varēja parunāties, un tā, jā. Un tev bija arī labs atbalsts arī no mediķu puses. Jā. Es domāju, ka, lai arī tas nebija ātri un viegli, tas neradīja man vēlmi vairs nedzemdēt. Tā kā, ka es esmu gatava atkal šim iet cauri. Tā bija laba pieredze. Tas bija ilgi un sāpīgi, bet, ko darīt? Ok. Labi. Tad tām dzemdībām izdevās, ko tu biji domājis par zīdīšanu, vai tu vispār kaut ko domāji par zīdīšanu, vai tev vispār bija kaut kādas šaubas par zīdīšanu? Es atceros, ka es tev kaut kas biju jautājis, kā tur ar to zīdīšanu? Teicu, man viss uzreiz sanāca. Bija tāds, tad jau man arī viss uzreiz sanāca. Aha, tad tu tā paļāvies, ka sanāks. Jā, es nebiju baigi neko skatījusies. Un tad, bet Jūrmālas slimnīcā bija forši, ka tās visas bērnu māsas, viņas zināja, kā un ko. Un tad viņām uzreiz zvanīt, ja nesanāca kaut kas. Un tad, tas bija forši. Un tad pēc tam Solvita nāca uzreiz. Tā ir pētmāma Solvita, kas ir arī zīdīšanas konsultanti? Jā, viņa atnāca, sanāk, mēs piekdienā atbraucam mājās, un svētdienā viņa bija pie mums. Viņa parādīja tās visas pozas. Tas bija vērtīgi. Jā. Man liekas, ka var daudz ko lasīt pirms tam, bet tas nepaliek baigi prātā. Es arī domāju, ka es baigi uz beigām biju spējīgi uzsūkt kaut kādu informāciju. Es laikam gribēju gulēt un īsti neko nedarīt un čilot. Tā kā grūtniecības beigās? Jā. Tā kā es mēdzu pamosties, bājos no kā līdz gulēt. Un tajā brīdī kaut kā mācīties un klausīties un skatīties, tas nebija. Tā kā nevar arī uz to izmēģināt uzreiz. Un tad bija forši, ka var uzreiz pēc piedzemdēšanas dabūt šo informāciju un uzreiz tā kā to pielietu. Jā. Tā kā kaut kas bija, kas tomēr aizķērās, bet ja tev bija atbalsts, palīdzība un tad viss aizgāja. Jā, viss sagāja. Un joprojām sajiet. Okay. Jā, es domāju, šis arī tā interesanti, ka, es, protams, zinu, ka Oras vēl ļoti daudz ēd pienu, un es ticu, ka droši vien arī vēl turpinās viņu daudz ēst. Kā šis tavs uzskats ir veidojies, un es pieņemu, ka tas jau arī varbūt tās drusku ir atšķirīgi kā citām mamām, kurš tev ir apkārt, tev jau apkārt arī kaut kādas vēl mammas, un kur tu varbūt redzi, ka, tu kaut kā, nezinu, tas, ko tu esi redzējis vai dzirdējis vai uzsūkus arī bērnīšu grupiņās kā bērns esot, ka varbūt tas arī kaut kā tevi ietekmēs vai pēc tam domās. Man liekas, ka jau vien tas, ka es redzēju, cik ilgi Krišāna dabūja. Tas jau bija tāds pirmais. Viņš ēda gan krūti, gan arī līdz 3 gadiem. Jā, tā kā, un tas radīja tādu normālību, man liekas, ka tāda ir visi. Tā kā. Līdz tam tu nebija satikusi citas mammas, kas runātu par zīdīšanu, un tev likās, ka tā ir norma. Man likās, ka tā vienkārši ir. Un tagad es arī kaut kā, un tad man arī noteikti palīdzēja parunāties toreiz ar Solvitu, es viņai jautāju, cik ilgi, tā kā, es gāju uz to bēbišu skolīnas grupiņu pie Solvitas, un tur bija arī par to zīdīšanu daudz runāšanu, un tad viņi arī stāstīja to savu pieredzi, un man liekas, tā kā, tas taču ir tik forši, kad bērns pats apmēram pasaka, tagad viņam pietiek šis viss, mēs varētu veikt. Jā. Man vienkārši vēl netraucē tas. Viņš var iztikt arī bez piena. Tā kā pierīgi. Mans ir studīdienas, darātu piedienas, viņš ēd. Man liekas, viņiem pat nav tik daudz par ēšanu, kā par būšanu kopā un kaut kādu mierinājumu. Jā. Tā kā, man liekas, pavisam normāli. Man liekas, kad viņš negribēs. Un tad, kad tev kāds pasaka, ka vajag pārtraukt, jo būs atkarība, tad es mazliet pasmējos. Jo es zinu, ka tev kāds tā pateica, mēs neteiksim, kas. Bet... Jā, tā bija. Ka vajag, kad vasara beigas, tad ir jābeidz. Un tas bija, ka bērnam tā kā gads un mēnesis. Jā. Tad viss, tā kā tad jāgriež nost, citādi atkarība veidojas. Un kā tu reaģēji? Es pakrastīju galvu un pasmaidīju. Tā kā es neiešu tur uzreiz cīnīties un teikt kaut kādas lietas, vienkārši katram savs viedoklis. Tu tā kā uzklausīji un vienkārši dari tālāk. Tev nav vēl, ka būs atkarība? Nē. Kāpēc nē?
Krišjānim nav. Tad viņš tev 13 gados vairs neēd krūti, jā. Es nezinu, man liekas, viņš ir daudz piemēri, kur, tas vienkārši beidzas. Tas šajā vecumā viņiem vajag tuvību, mīlestību, un to var dot arī citādāk. Bet man arī ērti liekas, ka vienkārši arī dot krūti, it sevišķi, kad ir tie lielie emociju uzbūdi. Un tad, kad viņš tur ir izkliedzies uz zemes, un viņš nāk pie manis, mazliet pazīst, un viņam dzīve paliek skaistāk. Tas ir vieglāk. Un tev arī, vai ne? Jā. Man tas liekas ārprātīgi viegli uzreiz. Un arī vajag jāgatavo. Jā. Un tagad, jā. Un nolikt gulēt ar krūti, taču ātri. Tas gan. Tur es piekrītu. Tur ir daudz plusi. Ok. Labi. Es zinu arī, tu teici, ka tu zināji, ka bērni raud. Un varbūt tu vari bišķiņ pastāstīt par šito, jo, manuprāt, tev tomēr tā izpratne par bērnu raudāšanu jau pirms grūtniecības bija iespējams drusku atšķirīga kā daudzām citām mamām, jo vienkārši viņām nav bijis tāda saskare. Pastāsti par to. Kā? Tad, kad piedzima Krišjāns, tad viņš vienkārši raudāja katru vakaru. Vai tiešām katru vakaru? Labi, es nezinu, vai katru vakaru. Man nav tik izteikts atmiņas par to, cik bieži tas bija, bet es zinu to, ka viņš raudāja, un tu vienkārši sēdēji ar viņu, skaties uz viņu, klausījies, un atbildēji, un tad, jā. Un tā kā tas man arī, primāri tā visa pieredze ar zīdaiņiem nāk no ģimenes, tad man tas likās normāli. Un tāpēc es arī nekādā veidā necentos izvairīties no tās. Es joprojām, ja man liekas, ka viņam vajag paraudāt, tad lai viņš paraud un padusmojas un pakliedz, tad viņam paliek vieglāk pēc tam. Kā tu vari to izturēt? Ko tu dari, lai tev tas izdotos? Jo es zinu, ka tu esi no jūtīgajiem. Nē, sākumā jau tas nebija vienkārši, sevišķi, kad tas notika ļoti bieži. Bet es parasti mēģināju saprast, kas ir tas, par ko viņam tajā brīdī ir tā lielā emocija. Sākumā mēs daudz runājām par, katru reizi, kad viņš vakaros raudāja, tad mēs izrunājām visu, kas bija dienā noticis. Un tad pēc dzemdībām izrunājām dzemdības kopā. Un tad es mēģināju to uztvert tā, ka viņam ir kaut kāda šī lieta, kas viņam ir radījusi sajūtas, un viņš kaut kā mēģinājis izlikt. Bet tas noteikti nav viegli, sevišķi, ja viņš raud jau diezgan ilgi pašā sākumā. Tas, man liekas, Tomas dažreiz mēdz atnāk pēc darba, viņš redz, ka bērns raud, es raudu, jo es jau vairs nevaru izturēt. Bet tāpēc, ka katram ir kapacitāte, ko var izturēt. Ja tu visu dienu jau esi dīlojas viens ar tām emocijām bērnu, tad loģiski, ka vakarā tu vairs nevarēsi padīlot ar tām emocijām. Jā. Bet kā tu zināji, cik ilgi ļaut raudāt, vai kā tu zināji, ka tas viņam palīdz? Tu man kādi parādīji. Bet kā tas ir? Pastāsti arī klausītājiem, kā tu to atpazīsti? Pirmkārt, tur var redzēt tās raudāšanas fāzes. Un bija ļoti palīdzoši, ka vienreiz, viņam bija kaut kāds 2 nedēļas, kad viņš riktīgi raudāja, un tu arī biji. Un tad es tev jautāju, vai šī raudāšana vēl ir normāla, vai man viņš ir jāmēģina nomierināt. Un teici, ne, ka šis vēl nav nekas tāds. Un bija tāds, ok. Un tad tu man parādīji, kā viņu turēt arī. Viņš tā kā mainīja tās pozas un piedāvāt tos kā labāk. Un tas tiešām palīdzēja. Tas, ka es zināju, ka konkrēti tas veids, kā viņš vēl raud, ir pilnīgi ok. Un tas tā nomierināja? Jā. Es sapratu, tā ir. Viņam vajag tagad šādi paraudāt. Pastāstīt. Mēs to vienmēr ar to mums saucām, ka viņiem vajag pastāstīt vakaros par kaut ko. Un tā viņš mums pastāstīja. Un arī šobrīd vēl stāsta. Jā, tikai šobrīd daudzreiz skaidrāks, par ko ir, jo tad tas notiek uzreiz tajā momentā, ja viņam kaut ko neļauj, tad viņš nāc vienkārši
izplūst asarās un kliegt. Un šis, man liekas, ir kaut kas ļoti svarīgs, ko man gribās piebilst, ka daudziem vecākiem varbūt ir tāda maldīga ideja, ka tad, ja mēs ļausim bērnam paraudāt, tad, kad viņiem vajag, tad viss būs mierīgāk. Īstenībā, ja mēs ļaujam bērnam jau no paša sākuma paust savas emocijas, tas nenozīmē, ka ir mierīgāk. Viņš ir diezgan intensīvs savās emocijās, tad, kad viņam kaut kas vai ir vajadzīgs, viņš kaut ko grib vai viņš kaut ko negrib. Viņš ir diezgan nepārprotams tajā, jo viņš vienkārši zina, ka viņš drīkst tās savas emocijas rādīt. Un man liekas, Koris ir rīktīgi tāds bērns, kurš tā kā, tas, kas viņam der vai nedara, tā kā visiem ir nepārprotams skaidrs. Jā, šodien es gribēju mazliet datorā kaut ko izdarīt, un es daru tā, ka es nesēžu datorā, tad viņš nāk virsū, apgāstums noliek uz pārcinamās virsmas, tas ir augstāk, tā kā uz tās komodas. Tad es apstājos, un viņš bija tik nelaimīgs, ka es uz viņu vairs neskatos, ka viņam vienkārši bija milzīgas asaras, un viņš vienkārši raud un tā kā karājas man kājā, un es esmu apstājusies tieši minūti tikai pie tā datora. Un tā kā viņš izrādīs jebkuras emocijas. Un kā tad tu tiki galā? Es viņu ņēmu apā, un tad mēs pasēdējām kopā, un tad viņš mazliet bija pie krūts, un tad mēs mazliet pasēdējām tā, un tad viņam palika labāk, viņš jau kaut ko darīt. Tad atkal arī apsēdās pie datora, pēc laicīgi viņam atkal bija neapmierināts ar šo, un tad mēs atkal kopā pasēdējām, un tad viņš man pateica mīkstās mātiņas, un tad bija ļoti daudz pacietību. Kā tev ir tā pacietība? Kādreiz man tāds nebija. Un tas ir tas, ko es iemācījos ar Orestu. Laikā, kad viņš negribēja iet, tā kā, kad viņš gribēja iet gulēt, bet viņam bija ilgs posms, kad viņš aizmiga. Un viņš varēja stundu rotēt pa gultu, slēgt gaismu iekšā un ārā, visu kaut ko tur darīties, un tajā brīdī es vienkārši iemācījos, ka vienīgais, ko es varu darīt, ir elpot. Tur un viss. Un tā es katru reizi, kā es sāku atkal šādas lietas, kur man vienkārši vajag pacietības, vienkārši elpoju mierīgi un domāt, ka tas kaut kad beigsies. Viņam vajag vienkārši šo brīdi. Un tāds parasti arī kaut kad beidzas, jā. Tad uzticies, ka beigsies. Jā, kā tur arī par to dzemdēšanu, viņš jau vēdrā nav palicis tā. Šitas briesmīgs teiciens. Jā, es nezinu, man liekas, tas ir pacietīgi, ir tur un ir klātesoši, tad tas vienā brīdī, tā kā viņam viss kārtībā, viņam vienkārši tajā brīdī kaut kāda vajadzība. Es zinu, ka tu man kādreiz esi drusku padalījusies, ka tev citreiz ir žēl, varbūt kādas mammas, kuras tu novēro, varbūt citreiz kādā sabiedriskā vietā vai kaut kur, kuras tā kā ļoti mokās kaut kā ar saviem bērniem. Jā. Jā, bet tu vari viņai pastāstīt, kā tev liekas, kas, tā kā no tādas savas mammas pozīcijas, no sava viedokļa, kas ir tās mocības un kas tavuprāt varētu tur palīdzēt? Man liekas, ka daudziem vecākiem vienkārši joprojām nav skaidrs, ka bērnis sevišķi sākumā raud, jo tas ir viņa veids, kā viņi ar mums komunicē, un katru reizi, kā viņi intensīvi mēģina viņu kratīt un nomierināt, man liekas, tas ir satraucoši viņiem un arī bērniņam. Un tad, protams, ka bērniņš, kaut kādā brīdī viņš jau beidz raudāt, bet man liekas, ka tas nav kaut kāda viņu vajadzība apmierināšana. Tas ir vienkārši viņš tā kā nomierins, jo tiek veikta konkrēta darbība, es nezinu. Un man liekas, ka tas ir tāpēc, ka varbūt paši vecāki nav gatavi kaut kā dīlot ar šīm emocijām. Man liekas, man vienkārši ļoti daudz iedod terapija, kur tad, kad es pati spēju saprast savas emocijas un vajadzības, tad es spēju arī būt ar bērnu klātesoši šajās. Un ja es nevaru to, man liekas, tas vienkārši ir izmisums jebkuram cilvēkam. Kāpēc viņš raud? Ko es varu tagad darīt? Ko man darīt? Jā, es nezinu. Jā, es tev pilnīgi piekrītu. Vienkārši man interesanti arī klausīties, kā tu to no savu viedokļu stāsti, jo
tev ir īstenībā, mēs varam to pateikt, tikai 27 gadi, tu esi ļoti jauna mamma, kas man liekas ir rīktīgi forši. Un es tev parasti saku, man jau tajā vecumā bija 2 bērni. Jā, vienmēr. Man jau bija 2, es darīju šito, es darīju to. Nav tā, ka es vienmēr tev to saku. Jā, bet man liekas, man ļoti daudz vienkārši iedeva tas, ka es pati sāku. Un tas reāli nāca līdz, kad piedzima Orests, tad es sapratu, ka, ja es spēšu nodefinēt savas emocijas un vajadzības, tad es spēšu saprast viņu vajadzības. Pirms tam tas vienkārši es zināju, ka tā ir. Es zināju, ka teorijā tā ir, jā, ka vajag saprast savas emocijas sajūtas, bet pielietot, es to vēl liekas tik tāds nepielietoju. Jā, un te varbūt es arī varu iestarpināt, ka tu minēji arī, ka tu gāji terapijā, un tad arī ir vieta, kur pateikt, ka es ar saviem pirmajiem bērniem pilnīgi noteikti nevarēju būt tik advancēta kā ar pēdējiem 2. Un es biju ļoti jauna, un īstenībā arī par tādu raudāšanas uzklausīšanu. Man liekas, ka tikai mans pēdējais bērns to ir varējis piedzīvot, un ar pirmajiem tas bija citādāk. Mēs, protams, arī centāmies būt ļoti empātiski vecāki, bet tam arī bija kaut kādas robežas un izpratne, un vispār, kas tajā laikā bija kaut kādi uzskati. Tā kā skaidrs, ka es saviem bērniem par terapiju maksāju par to, ko pati esmu varbūt savārījis, vai vienkārši, savas pieredzes un savu kaut kādu arī nezināšanas dēļ, ko neesmu varējis iedot. Tas, man liekas, arī tāds, ka mēs tā godīgi arī par to te runājam, vai ne? Jo manuprāt, ka daudziem liekas, ka, kas tad tur tev jau tāda mamma, bet pirms 27 gadiem, un arī pirms 25, un arī pirms 20 gadiem es pilnīgi noteikti nevarēju būt tāda, kādas esmu šobrīd, tā kā. Jā, bet viss labi. Es tūlīt noslēgšu savu terapiju. Paldies Dievam! Jā. Jā. Labi, tad vēl, ko es tev gribēju pajautāt. Tu arī mācies par pētmāmu, tagad gan tu esi paņēmusi akadēmisko, tāpēc, ka tu nevari to savienot ar savām psiholoģijas studijām. Kā šitas bija? Kāpēc tu vispār izdomāji mācīties, jo tur galīgi nebija nekādas manas ietekmes? Kā tas bija? Labi. Tātad, kāpēc es izdomāju šo mācīties? Pirmkārt, tad, kad piedzima Orests, es sapratu, ka es nevarēšu apvienot 1. gadu ar viņu un studijām, vienkārši nereāli. Tad es sapratu, ka es tāpat gribu kaut ko mācīties. Es gribu turpināt kaut kā izaicināt savas smadzenes. Es jau atceros, ka kad tu sāki pētmāmas, tad es kaut kad biju teikusi arī sev iekšēji, ka es noteikti gribētu būt pētmāma. Tad vēl bija nepilngadīga? Jā, es zinu, bet es jau skolā par to domāju. Un es domāju, tad šis ir tas brīdis, kad es varētu sākt. Un tas bija ļoti vērtīgi. Pirmkārt jau tad, kad iestājos maģistrantūrā, es nejūtos ka man būtu bijusi pauze starp studijām, jo tas, ko es apgūvu tur, tas vistiešākajā mērā palīdz pirms konsultēšanas kursā. Man liekas, tas ir viens no iemesliem, kāpēc tur es jūtos ļoti ērti. Un tas, man liekas, ļoti saprotami, jo principā to visu jau arī tur pirmajā gadā es mācījos. Pētmāmās, jā. Un man liekas, ka tā visa informācija arī, kas daudz ko, jo, protams, es kaut ko biju dzirdējusi bakalaura studiju laikos, kaut ko no tevis un visiem kursiem, ko es esmu ierakstījusi, bet daudz, kas man bija tā kā atkal no jauna. Un es atceros, ka bija kaut kāds viena nodarbība, kurš teica, mamma, kāpēc šito tu neesi uztaisījis, ka vecākiem pirms viņiem piedzimst bērns, viņiem ir jāklausās, jo tas taču ir tik svarīgi. Es pat atceros par ko. Jā. Tu arī atceries? Tas bija par tām bēvīšu signāliem. Par tiem regulācijas līmeņiem, kā bērni regulē sevi, kas ir pirmais, ko viņi rāda, un kā mēs reaģējam, ja mēs nereaģējam uz to, kā viņi ir tālāk tajā stresā. Un tas bija vērtīgi, jo tieši visas tās lietas arī ļoti noderēja ar Orestu. Viņš taču sāku mācīties, ka viņam bija 2 mēneši.
Un tad viss tas laiks bija, tā kā pieņemsim arī par to ģērbšanos, kurš tu teici vienā lekcijā par to, ka nevajag pārsteigt viņu, vai gan pabrīdināt par to ģērbšanos. Un tiešām, kad viņš bija pavisam maziņš, es nebiju viņu brīdinājusi. Un tad viņš vienā bija sāka radīt ļoti liela pretestība ģērbšanās lietai. Un tad man viss bija jādara no jauna. Un tad mēs kamēr... Un tad man bija jāiemācās laiku viņš brīdināt. Tagad jau viss ir labi. Es viņu kāds 5 reizes pabrīdinu pirms mēs ģērbsimies, un tad jau viņš vairs neprotestē. Tad viņam tā kā, jā, vēl, iedod man roku. Jā, viņš man dod roku. Un tad, visādi citas lietas, kas tur bija vērtīgas. Jā. Es Krišānu arī vēl 3 reizes pabrīdinu pirms iziešanas no mājas, ka būs jāķerpjas. Es vēl tik ilgi vēl, kas jākai. Jā. Tā kā man... Un tagad Orests pat ļauj sev puņus noslaucīt, ja pabrīdina to es piedzīvoju, tikko viņu pieskatot. Jā. Viņš tiešām, ja viņam pabrīdina, viņš ir gatavs sadarboties. Un rīktīgi forši. Tā kā... Tas man arī liekas maģiski, ka, ja tu pabrīdini, tad viss ir labi. Es arī piedzīvoju to, ka viņam vajag, ja mēs kaut kur taisamies nomēt kādas lokācijas, tad es arī viņu pabrīdinu. Tagad mēs iesim tur. Un tad es viņam sagaidu, un tad vēlreiz pabrīdinu, un tad mēs ejam, un tad viņš ir ok ar šo. Jo es atceros, ka viņš bija maziņāks, un es kaut kur ātri mēdzu no vienas vietas citu vietu, tad viņš nebija pārāk priecīgs par šo, jo viņš nebija vēl beidzis vienā vietā kaut ko. Tad bija skumīgi. Jā. Tad tu palīdzi arī viņam tās pārējas piedzīvot. Jā, kaut kā es cenšos. Jā. Bet nav vienkārši darīt visu šitās pareizās lietas. Kas tur ir sarežģīts, pastāsti? Tur vajag ļoti daudz enerģiju, pacietību un visu laiku būt labai atpūtai, lai spētu šo visu realizēt. Katru reizi, kad es saprotu, ka es sadusmojos par kaut kādām lietām, ko viņš dara, kas ir loģiski, bet tad, kad es saprotu, ka es pārāk sadusmojusies par šo, tad es saprotu, ka viņš esmu nogurusi. Tas nav par to, ka viņš izjutināja to tolādes papīru rullī, bet viņam bija interese par to. Viņš gribēja saprast, kā tas darbojas. Un tad, kad es rīktīgi par to sadusmojos, tad saprotu, ka man vienkārši vajag pagulēt. ir pa daudz. Un man liekas, tas vienkārši ir nogurdinoši darīt visas tās lietas. Tā kā sanāk, tu, man liekas, kaut kur bija, es neatceros, kurā kursā vai kur tu to teici par to laušanu, to audzināšanas, ka tu lauz to iepriekšējo pieredzi. Jā, tas cycle breaker. Jā, cycle breaker. Cikla lauzējs. Jā. Man liekas, tas ir tas sarežģītākais šajā. Ka tev ir tā viena pieredze, kas ir bijusi tev, bet ja tu gribi darīt citādāk, tad tev ir jāmēģina lauzt tas cikls. Un tas ir tas grūtāk. Tev ir jānoķer tas brīdis. Tev ir jāsaprot, kurā tas brīdis notiek, un tad kā tu to. Un man vēl ļoti palīdzēja bija vienā, tas man liekas bija darba lapā vai uzdevumā, kad mammas neatceros, kur vajadzēja padomāt, vai tev patiktu tas, kāds vecāks tu esi. Kad izstāst, ka tu esi bērīts un tu esi savu vecāks, vai tev patiktu un ko tu gribētu mainīt. Un tajā brīdī bija tāds, jā. Ka tu patiki sev? Nē, man patika lietas, un tad bija kaut kādas lietas, kas bija tāds, varētu kaut ko pamainīt šajā. Jā, tā lūk. Man jau liekas, ka Orests arī dzīvo tādu ļoti cieņpilnu, interesantu un aizraujošu dzīvi, kur viņš var būt viņš pats. Jā, mēs ļoti cenšamies, lai tā arī ir. Man liekas, viņam patīk, ir forši. Un mēs gribam, lai viņš ir daļa no mūsu ikdienas, ka mēs negribam, ka mūsu visa dzīve ir beigusies, ka mums piedzimis bērns, mēs gribam visu kaut ko vēl darīt un viņu ņemt līdzi. Tagad gan jau rasāt arī pie tevis. Jā, tad cik pastāst, kā tas ir ar to atstāšanu, cik tev tas ir bijis, nezinu, nedroši, bailīgi, jo Orestam ir arī auklīte, jo skaidrs, es esmu strādājoša vecmāmiņa, un tad ir otra vecmāmiņa ir tālu, un vectētiņi arī ir aizņemti, un nav
tante viena ārzemēs, un otra vēl skolā. Ja. Un pasties, bet brīvlaikā Krišjāns bija vislabākais auklētājs. Es vispār brīnījos, ka viņš iedomājās par tādām lietām. Mēs bijām starot Rīgu kopā ar Orestu un Krišjānu, un tu biji iedus to ūdens pudelīti līdzi, un Orests paliek tāds nemierīgs, un es domāju, vajadzētu varbūt viņam to ūdeni iedot. Un Krišjāns man saka, bet tas ūdens taču būs augsts. Un es domāju, ka viņš savos 13 gados tik empātiski spēja padomāt uz priekšu kaut kā, viņam to taču neviens nav tiešām veidā mācījis. Bet, kā viņš ar Orestu tiek galā, tas, man liekas, arī, viņš ir tev rītīgs auglis. Jā, tas vispār ir pārsteidzoši. Es arī nesaprotu, kā viņam pirmkārt uzņēmība, un man vispār tā sajūta, ka es varu viņam iedot viņu, jo viņam taču ir 13. Tas nav, man liekas, vēl baigi legāli. Tas vispār nav daudz, bet Orestam vienkārši ļoti patīk Krišjāns, jo no paša sākuma. Es nezinu. Un, jā, bet tā atstāšana, man liekas, labā lieta, ko es izdarīju par to auklīti, ka es zināju, ka es studēšu un ka man būs tās dienas, kad vajadzēs, ka mēs sākām, ka Viktorija sāk nākt pat dažām stundām 2 reizes nedēļā, un es biju vienmēr blakus. Un Oris tik ļoti pierada, ka tagad arī, kad atnāk Viktorija, es viņam pasaku, ka tā, viņš pasaka tā, un viņš iet pie Viktorijas. Viņam pavisam ok ar šo. Tas bija ļoti, ļoti forši, ka tā var. Viņai arī sanāk ar viņu visādi tur ņemties, tas ir forši. Un tev jau no sākuma jau, es tev pēdu paraudāt vārdu, atceries? Jā, bet viņš kādu brīdi galīgi mūs neatzina. Jā, bet tāpēc, ka tur nebija tā regulāri, man liekas, tas ir ļoti svarīgi. Tāpēc es īstenībā brīnījos par to, ka Krišjāni viņš tik ļoti uzreiz arī, pieņēma. Jo Krišjāns viņu gāja ārā. Un tad viņš arī kaut kad bija tad, kad Tomas bija prom, viņš arī bija pa mājām dzīvojusi ar viņu. Jā, bet man liekas atstāt tev, atstāt vai tētim, vai Krišjānim, vai Žaklīnēm, man liekas kaut kā ļoti vienkārši. Tāpēc, ka es esmu redzējis, kā jūs visi. Pirmkārt, kā Žaklīna Krišjānis ir uzaudzināti un kā jūs esat viņus mūs audzinājuši. Tā sajūta, ka es zinu, ka viņi būs labi. Tā ir tāda uzticēšanās. Jā. Oi, tiesa. Jā. Man liekas, viņam tur viss būs kārtībā. Un vienīgais, par ko es dažreiz satraucos, vai viņš tur jums pārāk neizdemolēs. Mēs esam visu ko pārdzīvojuši, to, ka 4 bērni mājās. Jā, bet mums tāds lēnām noslēgums jāapaļo. Būs tev vēl bērni citi? Jums ar Tomu? Nē, kaut ko tādu mēs runājam, jā, bet noteikti vēl ne tagad. Nebūs 2 zem 3. Nē. Kāpēc ne? Pirmkārt, es kaut kur saklausījos, ka no tevis. Kaut kur. Ka tas labais ir tie 4 gadu starpā. Man liekas, arī man terapeits kaut ko tādu teica par to, ka tad tam 4-gadniekam viņam ir bijis gana mammas, un tad viņš tagad ir gatavs padalīties. Un es, man liekas, to arī ir Žaklīna un Krišjāna, taču viņiem sanāk 4. Viņi ir 3,5. Jā, bet man liekas, viņiem arī bija samērā vienkārši, ne? Kā to ņem, tā, publiski nerunāsim. Jā. Jā, bet nezinu, man liekas, 4 ir tāds labs. Tāpēc bērni jāsāk dzemdēt laicīgi, lai var tās labāk paspēt. Kas ir bijis vistrakākais, visšausmīgākais tavā mammas karjerā? Man liekas, ka slimošanas ir visbriesmīgākās. Jo tad ir tu nezini, kurā brīdī, vēl nezinu. Kurā brīdī vajadzētu ko tieši darīt. Kad pieņemsim tas klapus ir par traku, un viņš būtu jāizved atrādīties. Vai kaut kāds tāds veids. Bet to, cik es saprotu, tas nāk ar laiku. Tad saprotu. Man liekas, tās slimošanas man bijuši visāds vēlīgākās. Bet paldies, šautauts Annai. Viņa visu ir
Tā kā viņi ir izcietusi vismaz miljonus jautājumus. Nu, tas ir priekšrocība, ja draudzene ir pediatrs. Jā. Tas man liekas tāds traks. Bet tad vienā brīdī man laikam ārprātīgi, ne tad es to pieņēmu, bet sākumā man bija grūti pieņemt, ka man liekas, ka Tomam ir vairāk dzīvē laiks nekā man, jo bērns slēgti par mani. Tā ir populāra lieta. Nu jā, tā ir ļoti populāra lieta, jā. Tā brīdī, kad es saprotu, ka Toms var aiziet uz tualeti un neviens viņam nekarājas biksēs, bet es nevaru. Nē, es varu mēģināt, bet tad viņš klieksēs no viņa. Jā, tas laikam to bija grūti tā pārslēgt. Tagad es jau esmu pieņēmis, ka jāizmanto viss laiks, kad ir, tā kā, es pat vairs neprokrastinēju, viņš sāk darīt darbus, ir vienkārši uzreiz jādara tas, kas jādara. Sādāk, man nebūs vairs laika. Bērnam vajadzēs man. Jā. Jā. Ko tu gribētu vēlēt citiem jaunajiem vecākiem? Varbūt arī tādiem, kas ir tiešām jaunie vecāki, arī gados jaunie vecāki. Laikam pacietību. Un es negribu teikt, ka paliks vieglāk, jo man liekas, to visi saka, bet ticiet man, nē, ar pusaudžiem, man liekas, ir vēl trakāk. Bet tas bija iedrošinoši. Nē, es jau esmu samierinājusies, ka tas nepaliks vieglāk. Bet tas noteikti novēl pacietību un būt izglītotiem. Man liekas, tas ļoti palīdz. Un ko nozīmē izglītotība šajā gadījumā? Ka tu esi informēts, pieņemsim par to pašu, kāpēc bērni raud. Tā kā, vai šādām lietām. Man liekas, tas ļoti vērtīgi, ja tu zini kaut kādu iemeslu, tad tu uzreiz zini, kā reaģēt šajā situācijās. Tā kā, jā, no pacietību izglītotību. Mīlēt savus bērnus, protams. Un priecāties ar viņiem kopā par dzīvi. Man liekas, es jau no savas puses varu likt klāt, jo man liekas, ka tas ir tāda kaut kāda rītīgi forša lieta, kāpēc vispār bērniem būt ģimenē, kā piedzīvot kaut kādu kopīgu prieku. Jā. Labi, tas mums tur vēl par kaut kādiem grāmatu ieteikumiem. Tu vēl varētu kaut ko pateikt, vai ir kāda grāmata, ko tu pēdējā laikā, kā jodāmies izlasīs, vai kāda filma, ko tu gribētu ieteikt citiem vecākiem. Es neesmu lasījusi grāmatas, kas nav saistītas ar studijām kādu laiku jau, bet es nācu skatīties seriālus. Mans pēdējais seriāls, ko es esmu gandrīz visu noskatījusies, ir Desperate Housewives. Izrādās, tas ir seriāls, nevis šovs, kā realitātes šovs. Es nezināju šo ļoti ilgi. Tas diezgan interesants. Jā. Es rekomendēju, ja jūs gribat kaut ko aizraujošu pastīties, ir diezgan aizraujoši. Jā. Tālūk. Bet grāmatu ieteikumu man nav. Es cenšos izlasīt to 4. spārnu, vai kā viņu sauc, jo visas manas draudzenes ir viņu izlasījuši un māk komentēt lietas par to, un es jūtos bišķiņā ārpus šī. Bet tām draudzenēm ir bērni? Nē, viņām nav bērni. Tāpēc viņam ir laiks lasīt tās 5 grāmatas. Cik tur ir 600 lapas? Es nezinu, es nepaskatījos, es tiku līdz 30. kad Doris jau man sāk kratīt. Man liekas, ka tā grāmata ir kaut kāds, daudz. Tur ir ļoti daudz, jā, tāda rītīgi biestas. Tas, kādreiz es viņu varbūt izlasīšu. Ne tagad. Studijas un bērns tas nav. Diezgan intensīvi. Varētu tā gadīties, jā. Jā. Forši, liels paldies, ka mēs ar tevi varējām tā iečalot mūsu 100. epizodē. Vispār tad, kad mēs sākām podcastu, tad tev nebija bērnu, tu pat nebija vēl stāvoklī. Man liekas, ka 3 gadi šobrīd ir. Man tie gadi jūg. Jā, man liekas, ka 3 gadi atpakaļ, kad mēs sākām un par šo laiku, 100 epizodes un kaut ko jau tu arī esi dzirdējusi, Toms ir visas dzirdējis, ierakstot viņas un montējot viņas un interesanti, droši vien, kad šis raidieraksts lielā mērā arī ir kaut kā jūsu ģimenes dzīvi ietekmējis. Jā, noteikti. Es tieši kaut kad nesen runāju ar vienu citu draudzeni, kur ir māma par to, ka Toms vienkārši ir ļoti daudz uzsūcis strādājot līnā, un tāpēc kaut kā tā vecākošana ir arī tāda vienkāršāka, man liekas.
Viņš nav lasījis, man liekas, grāmatas. Viņš ir uzsūcis. Viņš lasa ļoti daudz grāmatas, šeit, bet viņš lasa cita veida grāmatas. Ne bērnu kopības grāmatas. Jā, katram savs. Jā, bet viņš ir tā kā viņš dzirdējis visas epizodes, tad viņš bija tāds realistiskais sākumā, ka tas nebūs vienkārši. Lai gan tev likās, ka būs vienkārši. Jā, bet viņš bija dzirdējis visas māmas. Es nebiju dzirdējis visas raidierakstu epizodes. Viņš gan jau vienkārši nav dzirdējis nogurumu visās. Labi, paldies. Es ceru, ka jūs turpināsiet mūs klausīties arī tālāk 101., 102. un es nezinu, kurā vēl tur epizodē. Un mēs redzīgi priecāsimies, ja jūs uzsauksiet mums kafiju, un Toms arī priecāsies, jo viņš šo epizodu atkal montēs. Šobrīd viņš ar Orestu staigā pa apkārtni, un mēs ierakstām viņu pašas. Jā, cerams, ka viss sanāca. Cerams, ka sanāca. Paldies, atā.